iztukumu no Vecslampas pagasta kultūras pils šoreiz ir ne tikai mašīna, bet arī lauksaimniecības tehnikas ieskauta. Pie traktoriem piestiprinātajos plakātos zemnieki izsaka savu neapmierinātību, bet lai ierēģiņu un zemkopības ministrs saprastu, ka ieradies pie zemniekiem, pieejas noliktas divas kastes ar kūtsmēsliem. Sasāpējušo jautājumu ir daudz, gan par Altuma programmu, apgrozāmajiem līdzekļiem, augstiem kredīt procentiem, bet visvairāk zemnieks nomāca augošā birokrātija, kas liek ievadīt datus neskaitāmās sistēmās un katram solim sekot ar fotoaparātu. Tiešā sējā tur bezeršanas tehnoloģija tur piemaksā tur kaut kādu eiro, tur kaut kāda aplikācijā jāsūta kaut kas ir, nu īsti normāli tas nav, cilvēku sabiedrība noveco, cilvēkiem tur vecākiem izpildīt tos noteikumus un tas ir nereāli, zinu pats kā jāfotografē sējmašīna lauks, kamēr saberam sēklu iekšā, kamēr es sāku fotografēt, man zvana viens, izmet no aplikācijas, man atkal es visu dienu nevaru aizsūtīt bildes, nu teiksim. Regulāri jābrauc uz visādām tikšanām ar valsts iestādes amatpersonām, lai tu saprastu, un vēl tur ir izmaiņas regulāri, un principā pats to nevar izdarīt. Arī zvanot, man bija problēma konkrēti ar GPS sistēmas datu, fotogrāfijām ar lokāciju, kas ir jāievada. Jā. Jaunajā plānošanas periodā tiešmaksājuma saņemšanai ir jaunas prasības. Veicot papildus darbības vides un klimata saudzēšanā var pieteikties kādai no sešām ekoshēmām, lai saņemtu papildus līdzekļus, bet skaidrības un līdz ar to arī iespējas, ko plānot, nav. Ir iedalīta konkrēta nauda, bet nav zināms, cik būs hektāri pieteikti uz konkrēto schēmu. Un līdz ar to nevar pateikt, kāda summa pienāksies katram, jo vairāk hektāri, jo mazāk summa būs sadalīta pa zemniekiem. Pašlaik mums ir izstrādāts jauns nolikums par subsīdijām, par visu. Nu, ir sarežģīts, ir sava veida birokrātija, nemaz tik viegli to neiet, bet mēs varētu vienkāršot. Un man ir konkrēts priekšlikums. Liekam to visu pie malas, atstājam tā, kā bija pa vecam. Un no tā jaunā katru gadu liekam klāt tikai pa vienam jautājumam. Un neviens zemnieks neprotestēs, visi prieku to izpildīs un aizpildīs. Un nedēļas laikā visi būs iesnieguši un visiem varēs izmaksāt. Zemnieki joprojām nesot saņēmuši arī vasarā Eiropas Savienības piešķirtos 6,5 miljonus eiro par pavasara saunas radītajiem postījumiem, par ko lepni stāstīja vēl iepriekšējais ministrs, jo jautājums vēl nav skatīts valdībā. Arī solītā Altuma programma apgrozāmajiem līdzekļiem ar pazeminātiem kredītprocentiem vēl tikai tiek solīta. Jaunais zemkopības ministrs sola, ka Altuma programma tikšot apstiprināt nākamajā otrdienā. Zemniekiem būs pieejami nedaudz vairāk kā 30 miljoni ar pazemināties kredīta procentiem, kas ir 3,5. Un papildus tam, protams, zemnieki varēs iet un nākošu gadu pieteikties uz atbalsta programmu, kas ir kredīta procenta daļai dzēšana, un viņi arī varēs šos 3,5% nodzēst, un faktiski zemniekiem šajā krīzes laikā būs pieejami kredīti par 0%. Ministrs arī soli samazināt birokrātiju, pie kuras novēršanas darbs jau esot uzsākts. Mēs esam vienu lielu daļu atcēluši. Es, protams, vēlos arī grozīt strateģisko plānu, ko mēs tik ātri izdarīt nevaram, un principā visu šo birokrātisko slogu noņemt, jo nevar būt tā, ka zemniekam jāvada vairākās sistēmās. Zemniekam jāievada vienā sistēmā, ja kaut kas ir, un pārējais viss ir dienestiem jāpaņem. Kaut kas jau tam ministram ir jāizdara savas ministrēšanas laikā. Šis būtu skaists darbs, ko viņš izdarītu. Bet ja tomēr solījumi atkal paliks tikai solījumi, zemnieki ir gatavi savus traktorus stūrēt arī uz galvas pilsētu. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.